Rudens ir ne tikai ražas un iesnu, bet arī blusu laiks. Kāpēc tieši rudenī daudzās mājās pēkšņi parādās asinskārie parazīti? Viss ir vienkārši. Vasarā, labos laika apstākļos, blusas dzīvo ārā, smiltīs zālē, bet tad, kad temperatūra pazeminās, tad blusas meklē siltāku vietu un dodas uz cilvēku mājām. Anna Avgustova ir vetārste, un rudeņos cīņa ar blusām ir viņas ikdiena. Tas nav nepatīkams sīkums, kā daudziem var šķist. Blusas mājas mīlulim rada stresu, samazina vispārējo imunitāti un pārnāsā lenteņus. Blusas ir ļoti sīksti pretinieki. Viņas kūniņu stadijā var gulēt teiksim, zem grīdām, zem kailīstēm, zem, nu vienalga zem kā, kaut kur šķirbiņā gadiem ilgi, piemēram, 10 gadi. Tas šķiet neticami, bet blusas to spēj. Kad tajā mājā ienāk cilvēki dzīvot, viņi saka, vai ko labi, veca māja bez blusām. Nekā nebija. Paiet gads, un tās visas blusas ir beidzot izsilušas, ir sapratušas, kad ir atnācis ēdiens un siltums, un viņas sāk līst ārā no visām malām, un līdz ar to tad ir vienkārši sākās blusu epidēmija, katastrofa un nezinu, blusu uzbrukums, un cilvēki tiešām ir panikā. Latvijā mīt 39 dažādu blusu sugas. Cilvēkiem uzbruk 4 – cilvēka, kaķa, suņa un žurkas blusa. Saprast, ka mincim ir blusas, var ļoti viegli. Viņš ļoti paliek nervos, viņš var pieņemsim pēkšņi guļ, lec gaisā un ķer kaut ko sev uz ciskas un grauž nostur. Ja radušās aizdomas, ka blusas ir, vajag veikt apskati. Visbiežāk mēs varam kaķim blusas pārbaudīt šeit virs astes, kur ir, tur viņiem arī īstenībā nepatīk, šeit te pašķirstot spalvu, lienamieriņš. Un secinot, vai te ir kaut kādi mazi melni krikumiņi, arī šeit uz vēderiņa. Jā, nepatīk kaut kaut vēderiņš, jā. Ja dzīvniekam blusu ir maz, tad cerības blusu ieraudzīt ir nelielas, taču var atrast to atstātās pēdas. Noteikti varēsiet ieraudzīt tādus melnus mazus krikumiņus, tā kā sausus kafijas biezumiņus, kas ir iebiruši kaķim pie ādas, kažokā pāris, nu teiksim, tur pie pašas ādiņas, pāris vietiņās. Tas jau liecinās par to, ka kaķim ir iespēja, ka viņam varētu būt blusas. Tāpat kā cilvēki, arī daži dzīvnieki mēdz būt blusām garšīgāki nekā citi. Mājā varbūt ir 5 kaķi, bet blusas ar saviem uzbrukumiem moka tikai vienu. Situācija pasliktina, ja dzīvniekam ir alerģija pret blusu iekalām. Tad ir tās kreveļainās, teiksim, muguras kaķiem vai suņiem, un cilvēkam saka, nu, viņš atnāk pie ārsta, viņam saka, nu, man ir aizdomas, kad jums ir blusu alerģija. Nē, jūs ko, nu, manam dzīvniekam nekad dzīvē nav bijuši blusu, mēs dzīvojam tur, nezinu, 5. Stāvā, Rīgā, viņš ārā neiet, visas. Bieži ir gadījumi, kad blusas piekļūst arī pie kaķiem, kas dzīvo tikai un vienīgi iekštelpās. Ejot iekšā mājā, ja jums ir daudz dzīvokļu nams, kura pagrabā varētu būt šīs te blusas, un pie durvīm tiek nu, baroti kaut kādi tās kaķu kolonijas, kas uztur savu veidu, teiksim, arī faunu floru pie jūsu durvīm, jūs vienkārši uz apaviem paņemat tās blusu oliņas, uznesat augšā, viņas jūsu paklājiņā izkrīt, izšķiļās līdz blusiņai, un kaķīts aiziet pavārtās pa paklājiņu un savāc to blusiņu sev. Par labāko līdzekli cīņai ar blusām Anna uzskata pretblusu pilienus skaustā. Labākie ir medicīniskie, tie, kas nopērkami veterinārijās aptiekās. Viņi ir ķīmiskie, jā, tie sastāvdaļas nav tās, kā saka, iepriecinošākās, bet tas ir reāli tas, kas strādā. Jo tie, kas ir lētie zooveikalos nopērkamie bez recepšu vai vienkārši, viņas ir ēteriskās eļas un viņas atbaida. Lielākoties tie nenogalina blusas, viņi vienkārši atbaida. Un tad ir tas rezultāts, kad kaķītim blusu nav, bet visas blusas ir manā gultā un es nesaprotu, ko darīt. Ja?
stiprie skausta pilieni blusas neaizbiedē, bet nogalina. Populāras ir arī pret blusu siksniņas. Ārste tās neiesaka, jo kaķis kā tīrīgs dzīvnieks nepārtraukti mazgājas un lielāko daļu siksniņas izdalītās indes viņš apēd pats. Tieši tāpēc savus mājdzīvniekus nekādā gadījumā nevajag apūst ar pretblusu līdzekļiem, kas ir paredzēti telpām. Tie ir pārāk stipri un kaķis var aiziet bojā. Atcerieties, ka pretblusu līdzekļi satur arī indi, tāpēc tie jālieto ļoti uzmanīgi.